Ah, cik laba diena, lai pabīhu būtu. Nē. 15. Nā, mazāk. 9. 14. 14. Vidējais community algoritms. Labi, nē. Trīdesmit pieci. Kas sapņo aizver acis? Manam tētim ir 67. Otram tētim 69. Esmu rasnīts. Tāpēc es svīstu tagad. Par mani smējies? Nē, nē, nē. Kā par tevi nevar rēkti, ka tu vienkārši spēlē kompi un vienkārši svīsti? Tev tā nav? Nē. Ko? Es tu savādāk! Jā, tu esi savādāks, tu steidz tev tā uztaisīt. Ne jau katram var būt divi geju tēti. Mani tētis pameta jau. Maķik jau. Viņš mani adoptēja, kad man bija 5 gadiņi. Un tad viņš pameta mani, kad man palika 8. Še bēdīgi. Kāpēc? Tev pameta, ka tev bija 8. Var dupsis nesāp pēc vakaros. Pēc no rīta. Labi, davai čau, visi rasisti. Evo karoču dzirdi? Un tad jā, atvainojos, ka tik īsi videoklips sanāca un par šīm fonskaņām, ko jūs tagad dzirdat. Jā, vat šādām fonskaņām. Un drīz man atnāks šāda tipa mikrofona, un tad es domāju, būs viss okei, varbūt arī. Un ja tev patīk šis videoklips, kāpēc tev gan nenospiest laiku un kā arī abonēt manu kanālu un nospiest zvaniņu, kas ir netālu no laika, veids nospiest zvaniņu. Ātri nākamajiem videoklips.